Nobeigumam tuvojas Madonas novada atkrituma saimniecības sakārtošana atbilstoši Eiropas Savienības prasībām. Pēdējo gadu laikā novada teritorijā ir slēgtas un rekultivētas teju 20 atkrituma izgāstuves. Šonedēļ kārta pienākus arī lielākajai bijušā Madonas rajona sadzīves atkritumu glabātuvei, kas 3 hektāru platībā atrodas pašā pilsētas pievārtē. Bijušajā Grants karjerā vairāk nekā 30 gadu garumā tika vests viss, kas sadzīvē kļuvis lieks un nevajadzīgs. Šī ir palikusi vienīgā pat lielākā izgāstuve Madonas novadā un arī bijušajā Madonas rajonā, kura vēl nav rekultivēta. Praktiski Madonas novadā nebūs vairs nevienas izgāstuves. Lai arī pašlaik Lindējs valda klusums, vien blakus esošajā komposta uzglabāšanas laukumā tiek atvestas jaunas kravas, izgāstuve pašreizējā izskatā vada savas pēdējās dienas. Darbu apjoms gaidāms pamatīgs. Ir jānoņem gadiem izveidojies apaugums, jāiztīra teritorijas apkārtne, lai varētu uzvest mālu un auglīgo zemes virskārtu. Tuvākajās dienās mums ir paredzēts uzsākt pieguļošās teritorijas sakārtošanu, respektīvi krūmu zāģēšanu un vējā izkaisīto atkritumu savākšanu un novietošanu tai paredzētajā vietā. Pēc tam tiks izveidota kaudze, tiks apklāta ar māla slāni pusi metru, noprofilēta, tad uz tiem māliem tiks vēsta melnzeme. Un tā melnzeme, kad tiks nolīdzināta, tiks apsēta ar zāli. Un tas gala rezultāts tāds būs, ka būs zaļa smuka zālīte. Pēc pašreizējiem aprēķiniem Lindējs ir savests ap 15 tūkstošiem kubikmetru atkritumu, taču par patiesu apmēru var tikai minēt, ņemot vērā savulaik izraktā karjera dziļumu. Konkursa kārtībā izraudzītais būvnieks šādus darbus ir veicis arī citviet, un novērtējot šo objektu, prognozē, ka darbu gaitā neparedzētām grūtībām nevajadzētu rasties, lai līdz nākamajai vasarai darbi būtu pabeigti. Šitas ir jau sastais šāda veida projekts, ko mēs īstenojam pašlaik. Mēs strādājam vēl divos šāda tipa objektos. Viens ir Neretas novadā, otrs ir Jēkpils novadā. Ja runa par šo objektu, tad šis objekts principā ir samārā liels. Nav gan lielākais, kā esam veikuši, bet viens no lielākiem. Īsti problēmas neredzam. Es domāju, ka viss notiks noteiktajā termiņā un noteiktajā kvalitātē. Pēc kalendārā grafika. Mums ir paredzēts darbu sveikt līdz nākošā gada jūlijas, ievērtējot arī ziemas periodu, kad salu un laikapstākļu ietekmē, kad būs nepieciešams tehnoloģiskais pārtraukums. Tātad ziemā nekādi darbi nenotiks? Tas varētu būt pēc mūsu plānotā janvāris, februāris, kad laikapstākļi neļaus. Mums veikt rekultivāciju. Galvenais iegums šādu atkritumu izgāstuvi sakārtošanā ir ne tikai sakopta ainaviskā vide, bet arī tas, ka līdzās apdzīvotiem centriem vairs nepastāv piesārņošanas draudi gruntsūdenim, un iedzīvotāji var droši doties pastaigās piepilsētas mežos, ja vien mēs paši neuzlokosim mežu kā ērtu atkritumu izmešanas vietu. Izgāstuvis rekultivācija tiek īstenota pateicoties Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstam, un tā kopējās izmaksas lēšamas ap 140 tūkstošiem latu.